Vienā no karstākajām šīs vasaras dienām Madonas muzeja izstāžu zālēs tika atklāta tekstilmākslinieces Baibas Osītes personāla izstāde Dārzs. Dārzs dabā, dārzs ne tikai Francijā, dārzs arī katra cilvēka dzīvē. Ar saviem darbiem mākslinieci apliecina savas garīgās vērtības, atradumus, tēlus. Ļoti daudz emociju, un te var just to sirdi, to attieksmi, to mākslinieces fantāziju, filozofiju un visu pārējo, tā kā jau viņa arī teica, katram ir savs ceļš ejams. Un šie te darbi, kam varbūt arī ir ar garīgu nozīmi ļoti daudzi, darbi, kas atspoguļo gan viņas bērnību, gan radošo izaugsmi, darbi, kas atspoguļo Franciju. Un tā kā vasara ir pilnbriedā, tad arī izstāde mums ir, man liekas, pašā zenītā. Un sagādās skatītājiem daudz baudas un prieka. Baibas Osītes izteiksmes veidam raksturīgi radošie eksperimenti. Māksliniece nojauc ierastos priekšstatus par tekstilmākslu, līdzās tradicionālajiem gobelēriem izmantojot netradicionālus materiālus. Darbos tiek izmantots metāls, koks, filts, spērlītes, fotogrāfijas atveids miniatūros izšuvumos. Mākslā es cenšos atspoguļot un paust tās idejas, kas man liekas svarīgas man personīgi, ja? Un mākslinieks, man liekas, viņš ir arī kā pravietis, viņš arī var daudz ko runāt un teikt par aktuālo, par to, kas ir nodarbina. Ja? Es domāju, ka Dievs cilvēkam iedod šos te radošos talantus un dāvanas, un kad mums viņas ir maksimāli jārealizē un jādod labums visiem pārējiem arī ar to. Viens no autoras mīļākajiem darbiem – atspīdums. Ir aplūkojums vārda tiešā nozīmē, kādu katrs mēs ieraugām konkrētā mirkļa atspulgu ūdenī. Skatītājiem pašam vajadzētu dot brīvību, ieraudzīt to, ko viņš vēlās. Ja? Un, es domāju, ka es gribētu, ka cilvēks aiziet radoši, tāds iedvesmots un piepildīts ar prieku un mīlestību. Man ļoti patīk izstādes, kurās es pati varu smelt, man pārsteidz cilvēku radošums. Un šī, kā lai saka, mākslinieka spēja strādāt dažādi, man patiešām tas fascinē. Baibas Osītes izstāde Madonas muzeja izstāžu zālēs aplūkojama līdz 7. augustam.